Re, viss ēters ir te! Bet bērnu uzticības tālrunis Ziemassvētkos zvanīs mazliet biežāk nekā ikdienā, un zvanītāju stāsti bijuši skaudrāki un smeldzīgāki. Svētkos, ko daudzi svin kopā ar ģimeni, lielai daļai šis laiks ir bijis nepanesams vientulības piepildīts. Noslēdzoties bērnu un pusaudžu tālruņa akcijai Uzticies tevi dzirdēs un sapratīs, tālruņa konsultanti aicina bērnus, vecākus un līdzcilvēkus arī turpmāk izmantot iespēju saņemt bezmaksas atbalstu. Turpina Zanda Ozola Balode. Bērnu un pusaudžu uzticības tālrunis lūdzu. Noteikti varat pastāstīt, kas jūs šobrīd satrauc. Bērnu un pusaudžu uzticības tālrunis 116-111 ik mēnesi saņem ap 700-800 zvanu. Biežāk zvana bērni, dažkārt arī vecāki un pedagogi. Pat šķietams joku zvans nerat izrādījies palīgā sauciens. Bērns pārbauda, kas būs klausulis otrā galā, kā ar viņu runās vai var uzticēties. Un saņemot iedrošinājumu, bērns stāsta. Ziemassvētkos zvanu bijis vairāk un tie bija smeldzīgāki. Šis laiks ir pierasts, kad ir mīlestības, brīnuma un prieka pilns laiks, bet diemžēl situācijas ir dažādas. Ir bērni un jaunieši, kas saskarās ar vientulības sajūtu, ar to, ka netiek mīlēti, ir atstumti vai no draugu puses, vienaudža puses, tāpat arī ģimenē. Ziemassvētkos netiekot galā ar bērnu uzvedību, arī vecāki meklējuši palīdzību. Tieši 24. decembrī zvani bija saistīti ar uzvedības, es teiktu, traucējumiem, kad maziem bērniem ir ļoti ir histērija, kad nav spējīgi nomierināties, un tad vecāki ir ļoti lielā izmisumā, jo mēs ļoti labi zinām, kad arī tās ir rindas pēc palīdzības, un vecāki netiek galā. Un arī šādos brīžos ir iespējams palīdzēt pat pa telefonu, uzklausot un ļaujot izprast, kas notiek. Nekad nenosodīs, nelasīs lekciju, un tas arī vecākiem ļoti palīdz, kad ir tāds mīļums no tās sarunas un ir tā mīlestība, ko mēs jāsniedzam, kas arī ir tāds kā ļoti svarīgs, ir palikt cilvēkam. Un to mēs šeit ļoti tā kā ietrenējam arī savu. Kas bīstas zvanīt, uzticības tālruņa konsultantiem raksta. Čata iespēja pieejama gan tikai darba dienās. Aptuveni 10. daļa zvanu prasa tūlītēju iesaistīšanos, jāiesaist atbildīgie dienesti un institūcijas, lai palīdzētu gan bērnam, gan ģimenei. Mūsu aicinājums ir arī līdz cilvēkiem nepalikt vienaldzīgiem un zvanīt mums un ziņot par to, kas notiek blakus, ja ir aizdomas par to, ka bērna dzīvība, veselība ir apdraudēta, un savukārt mēs tad varam piesaistīt speciālistus. Zanda Ozola Balode, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.